tas, ko mēs esam pēdējo pusotru gadu laikā, es domāju, ieviesuši jauna, ir šīs valdības darbība, ir, lai kā neizskatītos no malas, tur visi tie kašķi koalīcijā un viss pārējais, tas tā ir, bet faktiski valdība pati strādā iekšēji daudz saliedētāk nekā agrāk, jo, teiksim, tie kašķi faktiski nekāds nav starp ministrijiem, es tad mazākā mērā arī starp ministrijām, vairāk tie kašķi ir tīri tādā koalīcijas politikas līmenī. Tur viņi ir, bet ministrijiem sastāvāties ir salīdzinoši vieglāk nekā agrāk. Vai tas ir tieši personīgi, teiksim, jaunā modernā domājoši cilvēku faktors, vai tas ir faktors, teiksim, tomēr ir šie veseli virkni ministri, tādā arī profesionālie ministri, kas ir nozars ministri, nevis pirmā kārtā politika. Droši tie iemesli dažādi, bet katrā ziņā ir būtiski tendence mainījusies, ir starpministrijas sadarbības uzlabot. Nākamais cietoksnis, kas ir iekarojums, ir valsts un pašvaldību ministriju un pašvaldību sadarbību būtiskos jautājumus. Tas skar pirmām kārtām investīciju politiku, kā iedzīgi investēt, nevis apgūt, bet investēt, kas mums struktūra fonda naudas, kas mums veido galvu attīstības resursus. To naudu, ko mēs paši no valsts budžeta paši zināt, mēs lielākoties pārdevām dažādās citās vajadzībās, ja teiksim, varētu garu sarakstu nosaukt sākot skolotāju, medmāsu un dakteru algām, policistu algām un viss tas pārējais un sociālā loma. Tas viss būtībā apērtīt kādas budžeta pieaugums, kas šobrīd veidojas un kā Latvijas ekonomika lēnām patākums vai klustas. Un tie attīstības resursi jau faktiski mums ir struktūra fonda līdzekļi. Tas pats par sevi nav labi.